Zemnieks sēklu zemē sēja, zemnieks sēklu izaudzēja. To mužnieks redzēja un ņēma nom. Kārtības sargs savu vilka lomu. To mācītājs redzēja un gāja līnot, līdz ķesters ir šam laiku atmest zinot. To redzēja tiesa savu daļu lēma. To ierēdis redzēja un nodokļus ņēma. Visapkārt markus un štempels lika. Tā katram pa vienai daļiņai tika. To redzēja vārnu un atliekas knāba. Tad zemnieks cēlās un rungu krāba.